kāpēc Taņa izvēlas viņu un kāpēc viņai šķiet, ka tā ir mīlestība, ja viņš šo cilvēku vispār nemaz nepazīst. Laikam tā atslēga, kas mums abiem ar Aināru, tā kā notika tāds klikšķis, tā kā zobratiņš, ja? Pirmā Aina vai pirmā ārija, ko dzied Larina. Viņa ir māte, viņai aug divas meitas, viņai ir nomiris vīrs, abu meitu tēvs, un viņa šajā duetā atklāja, ka viņa jaunībā ir bijusi iemīlējusies, ka viņa ir aprecināta ar savu vīru, tā kā, es nesaku varmācīgi, bet pret savu gribu. Viņa ir dzīvojusi Pēterburgā, viņa ir aizvesta uz laukiem, un viņa arī to saka, ja privikla ir da voļna stāla. Nav šī pieredze par sievieti, viņām ir pieredze par māti, par tēvu, bet par sievietes laimi. Un es esmu ļoti priecīga par mūsu sadarbību ar tā kā es saku, saviem aktieriem, jo katrs nāk arī ar to savu dzīves pieredzi un savu pienesumu. Bet kā es nonācu caur, acīm redzot, to, ko es pati arī savā dzīvē risinu daudzus gadus par to, kādā veidā notiek mūsu dzīvē izvēles. Kā vecāki ietekmē mūsu izpratni par dzīvi, kā sabiedrība ietekmē, kas ir mīlestība, ne to, kā tā izpaužas, un vai nav bieži tā, ka mēs kaut kādas savas, nu, gan ego, gan egocentriskās vēlmes un vajadzības un bailes nosaucam vārdā mīlestību. Par mūsu priekšstatiem, kas neatbilst realitātei, par ilūziju sadursmi ar realitāti.